Bērs D. apbalvošana LCA jaunā valda dalība peks īsti jaunas spēles teasers un gaidām jaunu relīzi Steam. Par šo visu jums pastāstīsim turpmāk 3 minūtes. Kopā būšu es Linda Strazdiņa. Mēneša sākumā Cold World Games publicēja jaunu spēles teaseri. Tajā redzam cīņu pret zombijiem un tiešai komandai tik raksturīgajā un ieturētajā pikseļmākslas stilā. Turpat iesākoties aprīlim, Latvijas spēļu izstrādātāju asociācija tika arī pie jaunas valdes un jauna valdes priekšsēdētāja Naura Āboliņa. Spēle Hydrohack Tiny Build paspārnēsies pilktu pārstāvēja video un galda spēlēm veltītā PAX East šovā. Jāsaka, ka vismaz interneta dzīlēs pieejamos foto un video Spiderhack stends izskatījās tiešām ļoti labi. Vēl Spiderhack grib izcelt kā vietējo izstrādātāju, kurš ir viens no pirmajiem, ja ne pirmais, kurš TikTok ir izsludinājis konkursu, kurā var laimēt pilnas publicētās spēles versiju. Brand Games paziņoja par savu superhitu High School un High School 2 divu mini papučinājumu iznākšanu, kur sākotnēji bija pieejama spēles Iron Forest Kickstarter kampaņas laikā. Tuvojoties šī mēneša lielākajam notikumam, šeit maz atkāpa par šā gada gaidītākajām Steam relīzēm. 13. maijā plānot arī spēles Birds with Feelings publicēšana. Šīs spēles pirmsākumu meklējam 2017. Gadā projektā GameCamp Tallinā, kas ir 48 stundu spēļu izstrādes hackathon programma ar mērķi radīt jaunus pārrobežu uzņēmumus. Attiecīgi priecājos, ka pa šiem 5 gadiem, kur biju klāt arī tās prezentēšanas brīdī, ar lielākām klusām pauzēm šī spēle būs sagaidījusi arī savu publicēšanas datumu. Ja vēl neesi noskatījies mani video ar pārējām šogad gaidāmajām Latvijā veidotajām Steam spēļu relīzēm, tad Un, nu, beidzot par konkursu beidz runācēts darīt 11 rezultātiem un apbalvošanu. Pasākumu varējām pilnvērtīgi baudīt klātienē TechChill ietveros. Pirms pašas apbalvošanas notika mini game dev meetups, ja precīzāk paneļa diskusija par to, kā spēļu izstrādi no hobija pārvērst biznesā. Žūrijas un publikas balsojumā spēles Rush of War un Munari abas iegūst gan trešo, gan otro vietu, mainot tikai kategorijas starp žūriju un publiku. Tomēr pirmā vieta gan pēc žūrijas, gan publikas bija vienbalsīga, un tu ieguvu spēli I'm Not a Robot. Uzvarētājiem šogad ierastās naudas balsi izpalika, jo no konkursa organizētāja puses tika nolemts, ka visi paredzētie un papildus saziedotie līdzekļi tiks novirzīti Ukrainas atbalstam. Nobeigumā vēlos izcelt divus gaidāmos pasākumus Lietuvā, kur klātienē atgriežas Game On un pirmo reizi tik ārti Latvijā dzīvojošiem un tik tuvu tiks rīkot arī DevGam konference.